că nu o fie zgădat, somam. Dar e trenere Irinei Irina Diner, Usmanova, Marina Nikolaeva, Larisa Kuznetsova. L-am luat ei bani, la bus, dar despre, la banda, dar despre ea, un domājam nākotnē būs arī izcila vingrotāja, kur starties Eiropas un pasaules sacensībās, izcīnīt godalgotās vietas. Darīja jau 2015. Gadā, ir kļuvusi par Krievijas čempionu vingrojumos ar auklu un vālītēm 2015. Gada